Labu vakar visiem. Mums šodien ciemos ir Ilmārs Sančāns. Labvakar. Ļoti pieredzējis politiķis, kuram ir ļoti, ļoti interesants dzīves stāsts, kurš ir redzējis ļoti daudz pārmaiņu. Un šodien mūsu galvenā tēma ir tieciskums no sirdsapziņas, jo bija tāda jautājuma arī pēc mūsu pagājušās sarunas, kā arī kā izveidot šo tiesiskumu no sirdsapziņas un kā viņš varētu cilvēkos saglabāties, jo viņš būtībā ir dots no Dieva. Katrs bērniņš piedzimstot iegūst šo sirdsapziņu, kam būtu jāveido tiesiskums. Un šodien mēs runāsim, un Ilmārs arī izteiks savu viedokli, kāpēc tomēr šī sirdsapziņa kaut kādā veidā aizverās. Un mēs sākam pieņemt likumus sautīgās interesēs. Jā, nu, Edvard, tu ļoti pareizi visu to pateici, jo no senās Grieķijas un arī no seniem laikiem jurisprudence, šī jurisprudence tika sakārtot pamatojoties uz sirdsapziņu. Un līdz ar to katrs jaunai pieņemtais likums tika ļoti rūpīgi analizēts. Piemēram, es zinu to, ka Lielbritānijā, ka pieņem jaunu likumu, tiek apspriests, N-reiz diskutēts, lai nekad nebūtu kļūdas, bet mums ir daudz tās kļūdas, tāpēc, ka mums ir cita valsts, cita iekārt un cits mantojums, pilnīgi cits mantojums. Un pats sāpīgākais atšķirībā no Igaunijas un Lietuvas ir tas, ka mums šī mantojuma spējas ir turpinās tik spēcīgi, ka mēs nedrīkstam nekādā veidā nogriezties no tā ceļa, kas ved uz tiesiskumu, uz patiesību. Un tagad es tikai pieminēšu pēdējo, kas ir samilzuši problēmu saistībā par medicīnu. Un tagad gatavojas ceturtdien liela demonstrācija saistībā ar medicīnas jautājumiem. Es tik gribu atgādināt vienu lietu. Savā laikā, kad sākās tautas fronta, parādījās Dainis Ivāns. Un beigās viss tika nogriezts. Un Dainis Ivāns sākumā, ka tautas fronta organizējās vienā izšķirošā sēdē, kas notika prezidenta pilī, kur izskatīja jautājumu par pilsonības jautājumu, viņš piecēlās un pateica latviešu tauti sūdbrāļi, jo viņi demonstrēja pilsonības tādu, kā ir paredzēta satversmē. Tadī laikā nobalsoja 6 cilvēki pret pilsonību, neviens neaturējis. Tā bija viena no izcilākām tautas frontas domas sēdēm. Un tagad, ja pavēršās, kas notiks ceturtdien, tiek gatavot tādi paši cilvēki, to strādā specdienasti, lai izvirzītu šos cilvēkus tālāku pa līderim, kas novirzīs atkal šīs galvenās problēmas uz nekā. Protams, būs kādu uzlabojumu. Nu, Dainis Ivāns ar savu darbību pierādījis, kā var tiešām labas idejas pārvērst sliktā piemērā, es teiktu tā. Kā var sākt cīņu par staburagu un beigt ar to, ka zaudēt būtībā visu cilvēcisko, kas nāca līdz šai idejai par staburagu. Jā, es tikai jums piebildīšu ar jūsu atļauju. Viņš tādī sanāksmē domsēdē pateica, mani pazemojuši pieņemt pilsonību tas, kas ir paredzēts satversmē. Jūs saprotiet? Un tagad viņš atkal demonstratīvi kaut ko runā, kaut ko uzspeld, un tas ir tas pierādījums tam, ka tiek gatavots atkal kaut kas, lai nomierinātu to tautu, tā kā mēs esam kalpojuši 20, gandrīz 30 gadus, un mēs neko neesam panākuši. Tāpēc aicinājums ir tie, kas klausās šo pārēdu, un tie, kas grib kaut ko izdarīt, nu nākiet un darīsim kopā, spriedīsim, kā rīkoties tālāk. Jā. O, kas attiecās uz šo mediķu streiku, kurš tagad tiek gatavots,
tad man ļoti vienmēr ir interesējis jautājums, kā mēs esam nonākuši līdz tam, kad nu, mediķiem vienmēr trūkst līdzekļu. Kaut gan ātrā palīdzība, viss nepieciešamais, kas ir tik tiešām, kas glābi mirklī, kas ir vajadzīgs, kas glābi cilvēku dzīvības. Nu, tam tā kā būtu jābūt nu, pašsaprotamam, kad normālā valstī tam būtu jābūt nodrošinājumam. Jā. Jūs iesākat par ātro palīdzību. Man ļoti labs paziņ bija Mārtiņš Šits, kas bija ātrās palīdzības dienas priekšnieks. Es ar viņu esmu ticies kāds 6 vai 7 reizes par jautājumu saistībā ar pretkonstitucionālo likumu, kas pieņemts ir 8.4 panta, otrā daļa saistībā ar pašvaldības vēlēšanām. Mēs esam tikušies parastā tikšanās, viet bija konservatori. Un saprotiet, izstāstīja visu un neko neizdarīja. Vakar preses klubā viņš uzstājoties un viņš cēli pasaka. Es aizgāju prom, lai nepiedalīties šini, nu tā kā šmucē. Ko tad tu nedarīji un nerīkojies? Tā kā tu biji Saeimas deputāts, kur tev bija iespēja neko nedarīt saistībā par pretkonstitucionālo likumu pieņemšanu. Ko viņš tagad runā? Tagad tas, kā viņš vakar nu, noklausoties, nu labāk, gudrāk cilvēku nevar būt. Nekas tam līdzīgs. Viss tas ir blefs. Tāpēc ir jāmeklē cilvēki, kuriem var uzticēties un kuri nenodos, kaut arī viņiem pie pieres pieliks to, kas nogalina viņu. Jā, un šī gadījumā izveidojās situācija būtībā, kad mediķi tiek nostādīti tiešām nu, dīvainā situācijā. No vienas puses viņi velta lielu daļu dzīves, lai apgūtu šīs zinības, jo ārstēt cilvēku, tas ir būtībā cilvēks ir tā kā dieva uzradīts, uzbūvēts, un lai apgūtu, un lai kaut ko mainītu, un lai kaut ko uzlabotu. Ir jābūt nozīgām zināšanām tomēr. Tu kā ķirurgs var par to arī pateikt. Bez šaubām, zināšanas medicīnā ir galvenais. Viens no visgrūtākām profesijām tā ir ķirurģija, protams. Bet es nerunāšu par ķirurģiju. Es runāšu par to, ka mūsu valsts ir tik vadītāji, tik pretīgi, ka pretīgāk vairs nevar būt. Es piemēram pateikšu. Tagad paskatoties, Krišjāns Kariņš ir premjērs. Krišjāns Kariņš tagad runā par mums ir, nav jānostājās vienam pēc otru. Kad es aicināju, kad bija Ķemeres sanatorija, kura uzbūvēja pa latviešu tautu ziedoto naudu, kurā bija milzīgi attīstīt medicīnas sistēmu īpaši, kas ir saistīts ar torakālo, tas ir ar mugurkaulu ķirurģiju un ar mugurkaulu problēmām. Bija organizēt 15 piketu. Atbrauc viņš un uzdod korespondentu žurnalistu klātbūtnē, vai jūs piekrītat turpmākai, kad pārdod šo Ķemeres sanatoriju Omenasis Itālija? Nē. Pēc 2 dienām pasaka jā. Ko te viņš tagad kladzinā pa kaut kādu medicīnas? Tas ir viss, tā ir unikāla valsts vara, vēl nerunājot, teiksim, par pašu prezidentu, kurš radīja sistēmu, kad ievēlēja tiesnešu uz mūžu, kas kalpoja vecējas sistēmai. Kā mēs varam panākt? Ja antikonstitucionālos likums pieņem. Antikonstitucionālos. Nu, tagad vēlmēr sanāk tā, ka mēs medicīnu nododam Dievu rokās atkal, kad vienkārši ieteiksim slimajiem nedaudz pabadoties un Dievs viņus tāpatās atjaunās. Jā. Es jautājumu, skumīgi, jums ir pirmā reize jautājums, ko visam reāls, tāpēc es viņu tā kā lauls arī uzdošu, ja? Tad te Inesa Rozīga kuģīt rakstu, lai izsaukt ātro palīdzību, ir jāmaksā 50 eiro, ja cilvēks salošu kāju, tāpēc ir jāmaksā izsaukt ātro palīdzību. No komentē turpin, pa Krišjānu Kariņu, vēl tikai sagādās Latvijai problēmas visai Latvijai. Nu jā. Tā, tev ir komentārs par to, kāpēc ir jāmaksā par ātrās palīdzības izsaukumu šobrīd jau? Nu, tāpēc, ka, jā, man ir komentārs. Jūs jau atkal nepiekritīsies un protestēsies. Viņi vienkārši stulba valsts vara, saprotiet? Stulba, aprobežota un bez perspektīva.
mēs piektību, bet kāpēc nevarētu, piemēram, es visu laiku nevaru saprast, kāpēc nevarētu būt veselības apdrošināšana no sociālā budžeta uz valsts rēķina un apdrošināšanas kompānijas sad šos medicīniskos izdevumus, tā kā tas ir normālās valstīs. Edvard, pirmais, lai vadītu valsts, valsts varai ir skaidri jāzina. Pirmais jautājums, kas ir, tā ir drošība. Otrais jautājums, kas ir, tā ir veselība. Trešais jautājums ir izglītība. Tālāk nāk sociālās problēmas. Ja viņi to nespēja salikt pa plauktiņiem, nu vienkārši runājot, un nespēja vienoties par šo summu, nu kas tā ir? Nu viņi jānorak šī valsts. Tā ir. Kāds ir tavs viedoklis par to, ka tomēr iepriekšējā Saima pieņēma likumu, ka mediķiem tiks palielināts šis atalgojums? Kas tas bija par likumu? Kā to, vai tas nu, ir likums redzi. Un kā to nosaukt? Likums kā solījums, jeb kas tas bija pa brīnumu? Tas bija kā panākt, nostiprināt savu varu. Jā, tas bija vienīgi. Kā apmānīt. Kā apčakarēt. Vajag runāt tā kā prezidenta Vairvīt Freiberg. Čakars. Apčakarēt. Čakars. Nu, sačakarēt. Un tagad arī, kad tiek apspriests budžets, jā, tomēr visi, kas ir piedalījušies šai budžeta apspriešanā, saka, ka šis budžets ir par neko. Bet man arī nav skaidrs, kur šis milzīgais budžets, kurš ir it kā lielākais. Kā var nepietikt, teiksim, kaut kādi daži procenti medicīnai par šī milzīgā budžeta? Kur tas šis budžets paliek? To, ziniet ko, es tik sarežģīts jautājums nevaru, kur jūs griežaties pie Krišjāna Kariņa. Varbūt viņš jums pastāsta, viņš jums paklanīsies, pakratīsies priekšā, pamās ar galvu un tad jūs vai daudz ko sapratīsiet. Ziniet, ir tāda paruna, nu vai tāds, jūs variet izstiepties un sarauties, bet stulbi cilvēki jūs nepārmācīsiet. Tas un kas tā, jā. Tad tagad vēl viens ļoti nozīmīgs jautājums man ir. Bija daudz jautājumu, kas notika šajā Jūrmalas domas sēdē. Par ko viņa bija un kas tika lemts un kas tika, nu kādu lēmumu mēs būtībā gaidījām? Domas sēdē es biju uzrakstījis attiecīgi dokumentu par to, lai man piešķirt pretošanās kustības dalībnieku status, kas paredzēts un tā tā. Un tur ir vairāki punkti un viens no punktiem, kas runā par to, ka man varēja piešķirt, tas ir otrais pants, pirmā daļa, trešais punkts, kur bija iespējas, kur pierādīt ir man, pierādīt dokumentu, ko parakstīja, nu es tagad apmēram pateikšu, ko parakstīja Boris Pūgo, čekas priekšnieks Latvijas. Tālāk viņš bija Centrāla komitejas pirmais sekretārs, pēc tam bija PSRS iekšliet ministrs, un viņš uzrakstīja un parakstīja, to jūs esat redzējuši dokumentu. Kad es esmu piedalījies 70. gados militāra apvērsuma mēģinājumā Maskavā, tur ir ziņojumi, ko uzrakstīja Juris Ceļmalnieks un Juris Pilvers. Jura Pilvera siela ir tagad augstā amatā un apbalvota trīzvaigžņu ordeni. Viņš pateica, pareizi viņš patējiem izdarīja, kā uzrakstīja. Un viņš, Juris Pilvers, ir kļuvis Baltijā par visbagātāko lauksaimnieku. Tas ir lielākais sponsors Zemnieku savienībai. Brigmaņu. Jā. Avant sakot, to, kas palīdz iznīkt šai valstī ar visām tām medikamentu, visādām tur lietām, kas pastiprina šo ēdumo pārtikas saimniekšanu. Lūk, tie ir tie cilvēki, kas ir pie varas, un viņi ir atbildīgi, un es panākšu to, ka viņiem būs jāatbild pa visu to. Tagad varēs tie, kas grib noskatīties šo Jūrmalas domas sēdē, kas notika, būs zem šī ieraksta, ja saits var to noskatīties. Un nākošais jautājums bija par ASV vēstniecību. Šajā sēdē tika minēta ASV vēstniecība, kur bija gājuši bojā cilvēki. Ja cilvēki jautā, kas tev ar to sakars un ko tu tur darīt ar vēstniecībā? Vienīgais ceļš pēc Pūgo uzrakstītā dokumenta pret manim vērsās. Es strādāju tādī brīdī dzelzceļas slimnīcā. Pret manim vērsās visa administrācija. Man bija ļoti sarežģīts stāvoklis. Tie bija 70
8. 79. gads, tad jūs ziniet, kas tie pa laikiem bija. Un beig beigās man arī gāja bojā viena slimniece, kur es uzoperēju, un traumas rezultātā viņai bija pārgriezt kopējā miega artērija. Tas ir retākais gadījums, kad spēja izglābt, izoperēt. Un tas cilvēks gāja bojā tikai pateicoties slimnīcas vadībai. Un tad notikās dažādas sanāksmes un visādas komisijas, atbrauc pat komisiju no Maskavas, un tad, kad aizbrauc Maskavas komisiju, man izsauc pie sevis nodaļas vadītājs un pateic, Ilmār, ja tu gribi palikt šajā valstī, tu paies zem zemes. Tev jāmeklē cita valsts. Un tad es nolēmu iet amerikāņu vēstniecībā. Līdz tam, ka es ļoti interesējos par to lietu, un es zinu to, ka tie, kas gribēja iet amerikāņu vēstniecībā, tika saņemti ciet un nogādāt psihiatriskā slimnīcā, no kuriem viņi, protams, neiznāca veselārā. Pēdējais pirms manis, kas gāja uz amerikāņu vēstniecību, viņš tika saņemts ciet, un tad, kad viņš saņēma ciet, viņš sev uzspridzināja. Likam bija augst, dzīvība vai nāve. Neskatoties uz to, es spēju to pārvarēt, jo es biju labi fiziski sagatavots. Es biju dienējis ziemeļos īpašu noziedznieku, kriminālu noziedznieku vietās. Viņi visi bija viņam paredzēt sēdēt karcerī, bet tā kā viņi visi bija slima ar tuberkulozi, pēc soc likumiem viņi nedrīkstē karcerī atrasties. Es biju iepazinies ar ļoti daudzām lietām. Es zināju daudz ko, ko nespēju izprast parastais cilvēks. Es biju sagatavots, un otrkārt es biju arī veicinājis savu meditāciju. Es spēju kontrolēt savu ķermeni, un tāpēc, kad es iegāju amerikāņu vēstniecībā, Jimmy Carter laikā, es atceros to istabu, kurā mēs bijām pēc tam, es tiku no amerikāņu vēstniecības pavadīts ārā amerikāņu tiem vēstniecības darbiniekiem, jo viņi uzskatīja, cik es saprotu, uzskatīja, ka es esmu iesūtīts. Man saņēma Krievu pretī un atrados karcerī, tur man tika veikts psihiatriskā pārbauda piecu psihiatru klātbūtnē no 2:00 naktī līdz 5:00 rītā un 3 čekas darbinieki aizmugurē sēdē. Viņi stādījās priekšā, nekādas represīvas lietas viņi pret mani nevērs. To es izturēju, lai gan man bija papīrs uz galdu, tikai parakstīt. Man parakst, ka es piekrītu pārbaudīties psihiatriskā slimnīcā. Bet es zināju, ko tas nozīmē. Es to izturēju, un tad es pametu visu tālāk noritēju tā, kad man gribēja novākt, un tad es pavadu Latviju. 4,5 gadu es atrados meklēšanā. Kur es tikai esmu bijis Grūzijā un Krievijā, Baltkrievijā, Ukrainā, un tur bija uzraksts bez visi prapavšanu. Bet es to izdzīvoju, jo man tā pieredze bija izturība un tā tālāk, un fiziskais spēks. Garīgais spēks, tas bija galvenais, kas spēja to. Un tāpēc es sapratu to, ka es tomēr esmu pelnījis to pretošanos, jo tas sākums arī vēlāk bija pats pirmais sākums, 61. Gadā, kad pa manīm tika uzrakstīts, kad es esmu pateicis, ka padomjas students es biju Rīgas medicīnas institūtā, kad es esmu propagandējis visu klātbūtnē, ka padomjas savienība ir ekonomikā bez perspektīvas, kas sabruk šī valsts. Un tā arī iznāca. Ko es varu darīt? Bet, Ilmār, jau pirmais un svarīgākais pierādījums tomēr ir Pūgo, šis Pūgo ziņojums, Boris Pūgo. Kad jūs tiešām esat nodarbojies ar šo pretošanas kustību. Manuprāt, tikai ar šo pierādījumu ir acīm redzami skaidrs, kad jums pienākās šis pretošanās kustības status. Jā. Jūs ļoti pareizi sakiet, jo Pūgo ziņojumā bija uzrakstīts Jura Pilvera ziņojuma pamats. Jura ceļmalnieks bija
Jūs esat dzirdējis tādu firmu Archer. Viņš bija vadītājs firmā Archer. Visi saprotiet. Un tagad nolikt, un tagad šī zezēs, kas iznīcina latviešu tautu, kura panāca, ka likvidēja cukurfabrikas. Ka cukurfabrika ražošana bija saistīta milzīgi plaši, tā bija lauku meliorācijas sistēma. Tā bija milzīgs apjoms, milzīgā tehnika. Viss tas tika iznīcināts. Nu, tātad tagad šobrīd tiek gatavot dokumenti, lai šo Jūrmalas domes lēmumu pārsūdzētu. Tiesā. Tiesā, jā. Jā. Un mēs ceram, ka izdosies to izskatīt atklātā tiesas sēdē, ka tu varēsi visus šos pierādījumus atklāt parādīt un ka viņus varēs arī... Un vēl es vienu faktu pieminīšu. Saprotiet, man likteņa ironija bija tā, kad man izmet ārā arī izslēdz par visām pagātnes lietām, kas notika Rīgā, man izslēdz arī no institūta Maskavā, no pirmā Maskavas medicinas institūta. Bet tad lieta nonāca tādai Valentīnai Pikinai, kuras vēsture ir vispār unikāla. Viņai bija apmēram 24 gadus, viņa bija komjonatnes līdera, viņas izsauca Staļins pie sevs, un pēc sarunas Staļina, kur bija ļoti smaga, tas ir viss aprakstīts grāmatiņā, grāmatā par viņas, un tūkos arī latviešu valodā, un viņas pēc tam nodeva Bērijam, Bērijas kopā ar Švarcmans spīdzinājumu. Pēc tam viņa nosēdēja 16 gadus leģerī. Un šis cilvēks mani, kā saka, tad, kad man izmet no Maskavas medicīnas institūta, īsi pirms valsts eksāmeniem, vienu dienu pirms valsts eksāmeniem sākuma. Viņa, es zaudēju to gadu, bet viņa panāca to, ka tas es tik atjaunots institūtā. Un pateicoties viņai, es kļuvu pa ķirurgu. Nu, no, tas ir cilvēks ar sirdsapziņu dievišķo. Jā. O, tad nākošais jautājums. Es atvainojos. Es tik gribu atgādināt. Valentīna Pīkina pēc tautības bija laikam tatāriet. Un viņas spīdzināja Bērijas kopā ar Švarcmanu. Jūs tādi? Un tad, kad notika tiesas process, viņai Bērijas tika nošauts, Švarcmanu dzīves, Švarcmanam prasa, kāpēc jūs Pīkins pārvedzēt uz Leforto? Tas ir KGB cietums. Tikai no Petrovkas 38. Viņi saka, ziniet ko, viņi mums neko Petrovkā 38 nestāstīja. Un tad tiesnes uzdeva jautājumu, un ko jums viņi pastāstīja Leportovā, tas KGB cietums. Viņi pateica, ziniet, arī tur būs. Un pēc tam 16 gadus mums ir. Nākot Hruščovam pie varas, viņi tik reabilitē. Tas ir īpaši izcels raksturs, ka to visu izturēt. Jā, un viņi man pateica. Milzīgs garīgais jā. Spēks. Un tad, kad es tikos... Viņi panāca daudz ko, lai es tiktu atpakaļ, atgrieztos Rīgā, un viņi pateica, Ančans vidaužnīna učica ķerpeč, ždats malčat, dumati učica pārtūkoja. No tas ir tas, jā, kā viņi ir rīkojusies, lai palikt dzīvu, lai izturētu to visu. Jā. Tad nākošais jautājums ir, kad, kāpēc visu laiku Igaunija? Mums ir priekšā, jā. Šobrīd Igaunija pieņēmusi likumu, kad viņi no budžeta veltīs 100 miljonus eiro, lai varētu cilvēki no pilsētām pārcelties uz laukiem. 50 miljonus viņi palīdzēs iegādāties zemi ārpus pilsētām un vēl 50, lai varētu tur iekārtot mājvietas. Edvard, jūs esat pieķēries tādam jautājumam, kas ir visbīstamākais, par ko runāt. Jo mūsu politika ir tā, lai no šejienes aizbrauktu. Un šī zeme ir paredzēta kādam citam, kuris nevar pateikt. Un mūsu liktenis būs tāds pats, kā indiāņiem Amerikā. Es savā laikā uzrakstīju. Indiāņs iznīcināja svešie. Latviešu tauta iznīcināja pašmāju nodeļu. Tas ir ierakstīts atmodas laikā atmodā avīze. No šobrīd tā izskatās, bet es nesan pētīju dokumentus, kas ir no 800. Gada pa Kurzemi, kā vikingi šeit ir braukuši un ar Kurzemes dzimtas maivietu iemītniekiem cīnījušies, un viņi ir tiešām vēl 1200 gadus atpakaļ uz šīs zemes ir dzīvojuši
visi mūsu senči dzimtas maivietās. Viņi ir mācējuši cīnīties, kad pat vikingi viņus nevarēja uzvarēt, viņi iznīcināja vikingus un vikingi nodeva savām paudzēm, kad uz Kurzemi nebraukt, ja, kad tur būs liels nepatikšanas. Un viņi laimīgi dzīvoja dzimtas maivietās. Viņi mācēja gan cīnīties, gan arī mīlestībā dzīvot. Tāpēc to, ko jūs tagad pateicat, tas ir, es aicinu visus ieklausīties, jo dzimtas maivietas tas ir pamats. Tas ir pamats latviešu tautas attīstībai, un es esmu vienmēr uzsvērs, ka lauki ir latviešu tautas pamats, garants nākotnē. Un atkārtošu vēl vienu, pieminēšu, Andrejs Pumpurs savā laikā, es precīzi neatceros, bet viņš te izteica apmēram tādu domu, tie, kuri nezina vēsturī, viņiem arī nepieder nākotnē. Tas ir vissvarīgākais, ko jūs pa dzimtas mājvietām runājat. Tas ir vienīgā ideoloģija, kas var virzīt latviešu tautas un attīstīt. Kas var tiešām jā, attīstīt atkal Latviju un radīt tiešām sirdsapziņas un garīgo potenciālu tādu, lai šī valsts atkal uzplaukt un būtu brīnišķīga vide priekš dzīvošanas. Tā, nu, paldies visiem, kas skatījās. Raidīsim ceturtdien, būs tiešraide no piketa. Atbalstīsim mediķu piketu un paldies visiem. Paldies. Paldies.